Par Lietuvas mākslinieku viesizrādēm mūsu skatītāja interesi jo liela, īpaši par Verdi Dona Karlos iestudējumu, kuras risinājumam vācu režisoru Gintera Krēmera iedvesmas savots bijis rokzvaigznes David Bowie pēdējā albuma Black Star tituldziesmē veidotais videoklips – baismīgs un skaists. Lietuviešu trupa ierodas savu jaunā direktora, dziedātāja un komponista Jonas Sakalauska vadībā. Labā dienā! Džiaugiosi būdamas čia. Priecājos būt šeit Latvijā. Tas mums ir bez gala svarīgi, jo mūsu operateātu draudzība ir jau ilgstoša un mēs ļoti gaidījām šīs viesizrādes. Izvēlētās izrādes, kā Dons Karlos parāda mūsu teātra identitāti un cerams uzrunās arī Latvijas skatītājus. Tāpat kā Ģiedrus Kuprieviča ļoti emocionāli veidotais balets par lietuviešu izcilo gleznotāju un komponistu Mikolaju Čurļoni, viņa sapņiem, vīzijām, mākslu, mīlestību un slimību. Un vēl, paplašinot geogrāfiju, mazliet arī kaut kas no Franču Šarma – baletā Piafa. Kādas izrādes lietuvieši izvēlējušies no mūsu teātra repertuāra? Lietuvieši kolēģi izvēlējās no mūsu repertuāra opera Fausts, kas ir visā tā ziņā Latvijā ļoti labi zināms iestudējums, visas balvas un tā tālāk. Bērni izrāda Karlsons Lido un ļoti jauko baleta Pērs Gints, kas man liekas ir ļoti labs mūsu iestudējums baleta. Kā diriģents jūtas šādā neparastā Verdi operas skatuviskā risinājumā? Vācu režisors Krēmers iestudējumu veidoja tā, lai vislabāk atklāto šīs operas dramatismus un lai diriģentam un solistiem būtu iespēja to interpretēt tā, kā mēs to vēlamies un izjūtam. Varbūt šis uzvedums mazliet var šokēt, bet tikai tos skatītājus, kur pieturas pie jau redzētiem šabloniem. Verdi mūzika te ir spēcīgāka un pāri visam. Nežēlīgo politisko cīniņu par vāru un mīlestību skaislību virpulī ir ieraudzis pozas marķīs Rodrigo. Operā varoņa raksturam, protams, jāatklājas dziedātāja balsī, bet Krēmera iestudējumā tas prasa ne tikai balsi, bet lielu aktieru meistarību. Te dziedātājiem ir jāskraida pa skatu, jādzied atrodoties nērtās pozās, bet tas piešķir lielāku dramatismu. Kas būtisks šajā izrādē ir Karalienes Elizabetes tēla atklāsmē. Mēs parasti esam pieraduši pie citāda karalienes tēla ar kroni galvā un greznu tērpu, bet režisors savā koncepcijā gribēja, lai iespējas par karalieni būtu ne no tērpa, bet iekšējās būtības. Viņai ir nācies aprecēties ar nemīlamo karali Filipu, kurš valda ar nežēlīgiem sodiem un sadedzināšanu sārtu. Konfliktu sācina arī karaļa nemīlētā dēla Dona Karlosa kaislība pret Elizabeti, kā arī princeses Eboli nodevība. Maija Amoliņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.